Ej, tu nost! Paskaries, kas par dienu šodien? Šodien 17. Jā, varam vēl pagaidīt. Labrīt, dāmas un kungi! Šodien ir 17. jūnijs. Šodien mums ir kāzu jubilējumu. Wow! Wow! Vienkārši wow! Un šitā mēs katru rītu sēžam, nu? Katru rītu vien nav ko darīt, ēd brokastis, ne? Uztais brokastis galdu. Pie rožu klāta galda. Tieši tā, izskājas rozes pa galdu. Jā. Tieši tā. Laikam mums jāsāk ēst, tad var paliks augsts. Domāju, ka lielieziets man viņa attaisīs šampīti. Šamps jau nav ēdienas. Kaut gan. Nu skaidrs. Gunīk, mēs tagad ēdīsim. Sazvanīsimies mazliet vēlāk. Un dzersim. Jums ļoti smūks. Pastāst, kas mums šodien par dienu? Šodien? 17. jūnijs. Paldies. No šī brīža es tevi atceros tālāk. Kāzu gada diena. Jā. Trešā. Trešā. Numur 3. Ne? Mēs kārtas numurs. Jā. 3. Mēs to izpētījām. Jā. Ka tās ir ādas. Jā. Tāpēc vakarā mēs vilksim ādas kostīmes. Pletnes ņemsim rokā. Jā. Un iesim ravēt dārzu. Bet tagad mēs varam attaisīt šampīti. No rītiem šampis esot viss garšīgākais. Bet Vakaros. Labais. Nu ko? Ēdam. Es esmu Viņš bija visi atdzir. Nešur paliekas, mums vajag labu mūziku. Šas. Aleksa! Iedzintara jūras. Nā, es jums neesmu mīļiem skatītājiem parādījis olas. Brokstīs mēs ēdam olas. Omlets veidā. Lasi. Pašu ķertais. Jā, arī kur tīkli žāvējās vēl. Jā, āiri arī ir. Tieši tā. Nu viss. Un brokastis ir galdā. Es gribētu tevi sveikt. Pagaid. Priecīgs svētks. Ā, Dievs! Tas tev. Lately I have had trouble sleeping, so I stay up late at night in a room lit by the TV light. All I want. Tuk tuk tuk. Hey. Zini, kas šodien ir pa dienu? Nu, tev un tavam vīram šodien ir kāzu jubilē. Jā! Nāc pie mums, tas tev! Tikai nesaka vīram. Labi, pārģērbšos. Cause all I want is to get some shut-eye, but the thought of you is keeping me awake. Don't know what it is, but it's been like this. Labu mīļumiņu. Labu mīļumiņu. Labu. Dievs, cik karš šodien? Šodien teica, ka būs tikai 27 grādi, šodien kā 28.
Šīs gadu kāzu jubileja tiek saukta arī par ādas kāzām. Ei, tu nost. Tikā, tagad ir ādas kāzes. Un kā tu domā, kāds ādas izstrādājums varētu būt tur? Es nezinu, kas tur ir. Kā jūs domāt, kas tur ir? Es pat nevaru iedomāties. Ādas. Ādinieki. Jā, kas varētu būt ādas kāzās? Jā. Lielāka izmēra dāvaniņa. Un cik smuki iepakojumi. Jā. Tas gan. Tagad varbūt man te vajag šķērītes. Paldies. Dāvaniņas. Tev būs savs skrūdes. Un kungi, oficiālās daļas noslēgumā varu paziņot, ka turpinājumā mēs ejam sašķāposim uz 20 km tālumā esošajiem kalniem un pakalniem. Jā, prasamies mazai izbraucināt, tieši tāpat netālu. Nezinu, kaut kur te patās. Ļoti man gribētos tagad aiziet uz basēnu, kur papeldēt vienu biļeti, bet mēs domāju, ka izmantosim dienu vēl arī savādāko. Savādākos veidos. Tāds te mums tas piedzīvojums. Kaut kā 2-3 km, lai tiktu uz Bow Hill. 206 metri visi uz līmeņu. Kas nav ne maz, kas nav nedaudz. Bet tas ir ļoti skaisti kāzu jubilejā aiziet smukā kaut kādā kalnā. Un paskatīties uz pasauli no augšas. Paskatās, kas par nātriem jeziņu. Tu tev būs masāža. Tev būs masāža. Ei, tu nost. Tādas nātras. Kā ceļot, ka mēs kāpsim laikam ļoti stāvā kalnā. Nezinu, cik dienās mēs to izdarīsim. Bet mēs to izdarīsim. Pavisam iespējams, ka te ir vairāk nekā 3 vai 4 km. Ceļš pamazām iet uz augšu. Tur karājās viens melns mākoņs. Kas te dzīvo? Un tās der. Būt man krītiņ līdz, tā es te noteikti būtu uzrakstījis kādu lielu gudrību. Bet pat cik nav krītiņ, tad mēs varam gudrības palasīt. Palasot gudrības, mēs varam doties tālāk. Mešā. This is what life.
Mums bija īsumā jābūt Norvēģijā. Un šodien mūsu jubilejā mums bija plānots, ka mēs kāpsim vienā no kalniem. Mums ir mazliet mazāks kalns, bet es domāju, būs pietiekami forši arī tāpat. Tur tālāk izskatās pēc pamatīga kāpiena. Mums pašlaik ir divas izvēles. Kāp tur augšā, pa stāvo, vai tur, tā kā bišķiņa apkārt, pa lēzeno. Es domāju, ka īstenībā kāpsim pa stāvo augšā, un pēc tam pa lēzeno būs vieglāk lejā kāpt. Un pagaidām no lietus. No lietus nav, ne smaķels. Zaķis taču teica man. Zaķis taču teica, ka viss būs kārtībā, lai es neuztraucos. Tieši tā, neuztraucies pa lietu. Jo viņš teica, ka viņš pabīdīs mākonīšu šmalā. Tieši tā. Tā ir. A pēc tam vakarā man sagribēsies bišķiņ mākonīšu. Pabīdīsim atpakaļ. No. Mēs gājām pa vienu citu celiņu, mēs neredzējām, ka tur mazs dīķis kaut kāds bija. Redzi? Jā. Mēs tur gājām. Kaut kur tur? Kaut kur, es pat nezinu, ko man pirksts rāda tagad. Viss? Mēs to izdarījām? Jā. Vēl pašā kalna augšā mēs neesam. Ko jāpaņem ūdeni, taču padzirties, ja? Jū. Ņem. Tas nav ūdentiņš. Šitie ir Vella kupri, Devils Hams. Leģenda neatceros, leģenda ir kaut kur pierakstīta, bet es viņu kaut kā neatceros. Bet Vells tī pieminēts. Pikniks. Jā. Kas piknika grozā? Tadā! Citi varbūt teiks, kādā divanā krāsā tev minraudens. Bet es teikšu... Vingu uz vingu! Kur tu esi? Jamaikā būtu minraudens, viņš izskrītos šādi. Negluži tas uzraksts, sparkling viņš būtu, krāsa, jā, krāsa viņam būtu tāda. Kaut kā šādi. Un tur lēdīs un minikonga nāk, pērko ar negais. Tieši uz šeien. Padzēruši, paēduši, pabaudījuši dabu, skatus un negaisu, kas gar malu tur visu laiku mutuļo un dārdu un spēlē un viss kaut ko tādi izdarās. Mēs tagad dosimies atpakaļ. Tieši tā, iesim lejā. Mēs nedaudz uzzinājam par šiem pauguriem, kas tie tādi ir. Šeit ir 3000 gadu veca, tā kā apakšā tā kā apbedīšanas vieta, bet ļoti sena. Tā kā savā ziņā viņi tā kā piramīdzi. Rekur, beidzot atradām visu,
visu, ko mēs gribējām uzzināt par šo vietu. Nu, kur te viss? Viss ir bildēs. Šitā izskatījās kādreiz. Es nezinu, kas tas ir. Tā ir karta. To es pazīstu. Kroču. Nu, saprotiet paši, vai ne? Kādu nelielu gabaliņu pagāju, es secinājumu, ka šeit ir mežs, kurā te ir uz priekšu, vai ne? Bet tāds ir, ka tu visu laiku ir atmuguriski. Ot. Es nezinu, vai tas ir kaut kā no tāda geogrāfiskā izvietojuma, vai es nezinu, bet ir tāds sajūts, lai, ka tu tā kā ej, bet tā kā visu laiku, nu, tā kā virzies uz aizmuguri. Un putni tā kā visu dzied, visu tā kā reversā notiek. Mēs apgājam nelielu līkumiņu pa mežu, atnācam apakaļ uz vēlu pauguriem. Šis ir otrais vēlu paugurs. Man beidzās baterija tagad šajā brīdī. Un ko mēs parasti darām tādā brīdī? Satiekamies citā kamerā. Kas šis brīdī? Vakar putnieks mums arī bija mājās. Arī fakts pastāsti. Vakar tie mums mājās virtuvē griestos. Čiu. Kāds ir griestos? Es nezinu, kaut kā... Man to pašā nesaprast, kā mēs šo varēju tikt. Un virtuvē griesti. Tur bija tā. Tur bija, mēs ejam tā kā telpā, kurā putniņam nevajadzētu būt. Tīri no daudz. Ne? Bet tīri tā skaņa bija tāda, ka viņi tur ir. Un mēs secinājām, ne? Par cik mums mājā dzīvo zvirguļi, ne? Bet viņi dzīvo augšā. Tāpēc dzūk. The beast. I am the beast. No. Zvirgulis. Tagad viņu līgzdu, mazie putniņi. Iespējams no līgzdas, no trešais tāds par bērniņu, tur viņam līgzdu augšā. Viņa kaut kā gar to sienu smalu kaut kā ar iekriņš bija. Viņš bija mūsu starp pirmā un otrā stāvu tajā starp sienā. Griestos putnus. Viņš tur pīkst visu laiku, viņš tur netiek. Neviens netiek pie viņa, viņš netiek nekur ārā. Mēs domājam, ko mēs tagad darīsim. Mēs jau gribējām saukt visādus palīgus. Viņš laikam iespējams, cerams. Viņš saviem spēkiem tik laukā. Tāpēc, ka mēs dzirdējam to traku pīkstošo putnu ārpusē. Kaut kur ārpusē māja, tā kā tam arī bija, nu, domāts būt sākot, ne? Lūk. Lūk tā. Tā. Sāsies, un tas nozīmē, ka putniņš tika izglābts? Tas nozīmē, ka putniņš tika izglābts, ja? Vai cik labi. Just tā. Paši. Ja kādam bija interesanti šāds stāsts, noteikti. Spiediet laiku. Spiediet, cik vien var. Laiks un... Subscribe. Nu, te jānāk pēc papardēm. Pagaid, un šitas ir papardu ziedi senāk. Vai ne? Ja man vizuālais neviļ. Nu, dievs. Par agrēs būšu viņu atradzi. Ko tagad mēs mežā atradām šitādi te? Tad taciņi iemīt un visi, man liekas, ir atnākuši paskatījušies. Bet, nu, it kā teiksim tā, ka ir šitā augstākā vieta visā šitā apkārtnē. Mēs paskatījāmies arī geogrāfiskā tā Google kartē. Mēs it kā esam paša augstākajā punktā. Iespējams, ka šeit ir augstākā vieta. Laikam es būšu vīlēs. Es domāju, zin kā, tā kā Alpos, kad tu uzēji augšā, ka trūkstē Alpas, vai ne, riktīgs sniegs apkārt, nu, tu riktīgā virsotnēs. No. Mīni, viņi to bērstu lotiņu vajag? Šī ir augstākā vieta.
Es neatceros, kā šī vieta sauc, bet šī ir augstākā vieta. Tikai tā fakta dēļ. Lai mēs neejam vēl tālāk uz priekšu, mēs iesim tagad atpakaļ. Dzirdi? Mēs vēl jāiet šeit? Nē, tur nevajag iet. Rekur, tur tālāk ceršu iet tā kā uz leju. Atnācam mēs no turienes. Un tur krūmās tagad grab kaut kas. Vainu, vai arī. Arī varbūt? Nē. Jā, visticamāk. Pagājām mazliet uz priekšu. Un beidzot mēs atradām to vietu, kur saule nekad neiespīd, mīļie draugi. Lūk šeit. Te nevajag likt arī nekādu filtru. Nē. Tādām vietām, kur saule neiespīd, filtru neliek. To mēs visi labi zinām. Tāda vieta šeit. Bez nekādiem filtriem. Vai ne? Saule tādā vietā neiespīd. Beidzot. Beidzot, atpakaļ krāsas esam dabūjuši. Vecais televizors ir salabots. Rekur ir tā vieta, dāmas un kungi, mēs aizgājām sākumā tur augšā un tur stāvumā. Rekur tas dīķis. A, tur nav nemaz ūdens. Water is missing. Kaut kur šitas viss ir redzēts. Un pat šajā dienā. Biediet, cik vien var. Jā. Ej tu nost!